Lai uzzinātu aktuālo nozarē, apmainītos viedokļiem, kā arī iegūtu jaunu pieredzi, reizi gadā kādā no profesionālajām mācību iestādēm pulcējas turisma un viesmīlības profesiju apmācības pedagogi. Šoreiz semināra dalībnieki no visas Latvijas pulcējās Madonas pusē, Barkavas profesionālajā vidusskolā. Mēs neesam ļoti sen organizējuši turismu un viesmīlības semināru Barkavā. Un patīkam ir tas, ka arī Kurzemi ir atsaukušies atbraukt uz Barkavu un piedalās Kurzemes skolu skolotāji. Un jebkura tikšanās, jebkura kopā sanākšana dod atkal pozitīvu enerģiju. Darba devēju seminārā pārstāvēja viesnīcu un restorānu asociācijas izpilddirektore Sante Graikste, kas uzsvēra, cik būtiski ir nozares politiku veidot kopā ar mācību iestādēm, kas sagatavo nākamos profesionāļus. Šie saraksti uzņemšanas plāni tiek saskaņoti ar nozares ekspertu padomi, tad mēs redzam, kādā specialitātē, cik tiek plānoti audzēkņi. Tiesa, cik labi sagatavoti speciālisti ienāks darba tirgu, lielā mērā atkarīgs no skolas pedagogu kvalifikācijas un materiālu tehniskās bāzes. Šeit ir liela loma tieši pedagogiem. Viņu interesē par visu jauno, par to, kas notiek, kādas ir aktualitātes, kādas ir tendences, un tālāk to nodot audzēkņiem. Un ja nav šī ta vēlme izglītot ar pedagogiem sevi, tad mēs nevaram arī, tiemžēl, gaidīt rezultātus no audzēkņiem. Barkavā nākamos viesnīcu speciālistus gatavo jau 15 gadus. Šajā laikā, pateicoties Eiropas Savienības fondiem, izveidota laba materiāla tehniskā bāze, strādā pieredzējuši pedagogi, tāpēc skolas vadība pauž bažas, vai pašreizējos konkurences apstākļos, kad izglītības iestādes cīnās par katru audzēkni un tādējādi spiestas atvērt ar vien jaunas mācību programmas, nepazūd kvalitāte. Manuprāt, tam sakārtots programmu atvēršanas jeb atļaušanas mehānismus, jo, manuprāt, vajadzētu tās izglītības programmas, kuras jau darbojas kādā no skolām, un ja ir pietiekoši daudz skolā šīs programmas, tad vienkārši vajadzētu pārtraukt, ļaut atvērt, lai nerod savstarpēja konkurence. Arī darba devēji atzīst, ka jauno speciālistu sagatavotības līmenis nonākot darba tirgū ir dažāds. Nenoliksim, ka situācijas ir dažādas. Ir skolas, kuras, protams, ļoti pozitīvi parāda sevi un ir redzama izaugsme, un tātad audzēkņi kļūst arvien labāki vai teikt, pareizāk sakot, gatavāki darba tirgumu. Un ir, protams, arī tādas skolas, kurās, diemžēl, šis progress nenotiek vai notiek ļoti, ļoti lēnām. Šīs bažas gan noraida Valsts izglītības satura centra vecākā referenta Kristīna Bulka, uzsverot, ka ikvienā mācību iestādē tiek ievērot izglītības standarti un arvien jaunu viesmīlības programmu atvēršana Latvijas skolās vispārējo līmeni nepazemina. Mācību bāzes katrā skolā tiek nodrošinātas, bet, teiksim, viņu kvalitāte, viņa ir atšķirīga, bet nevar teikt, ka viņas ir sliktas, visās skolās ir labas, bet ir dažas, kurām ir vēl labākas, un, protams, tas nav arī noslēpums, kad arī pedagogu kadri daudz ko izšķir, lai iegūtu šīs jaunās zināšanas un mūsdienīgu skatījumu un izglītotu mūsu jaunos speciālistus. Bez nodarbinātības valsts aģentūra rīkotajiem apmācību kursiem, šobrīd turisma un viesnīcu speciālistus gatavo 15 profesionālās izglītības iestādēs, un ik gadu darba tirgumu tiek sagatavots ap 500 viesmīlības speciālistu.